Re, viss ēters ir te. Viens lēciens, viens neapdomīgs mirklis. Un ne tikai skats uz pasauli, bet visa dzīve kājām gaisā. Tā diemžēl notiek, kad pēc traumas uz galvas lecot ūdenī spēju pašam staigāt vairs nevar atgūt. Un tā ir bijis diviem mūsu šā rīta viesiem, ar kuriem arī runāsim par pārgalvības cenu. Un tieši šāds nosaukums pārgalvības cena Nelec ir dots kampaņai, kurā tiek atgādināta nozīme drošai atpūtai pie un uz ūdens. Būtiski tās daļa ir reāli cietušo pieredzes stāsti. Un jau minējām, mēs šorīt uzklausīsim Mārtiņu Karnītu un Juri Kalniņu. Viņi ir gatavi dalīties savā sāpīgajā pieredzē. Mārtiņš un Juris, labrīt! Labrīt, puiši! Labrīt! Paldies, ka esat šorīt pie mums. Paldies arī, ka piekritāt atnākt izstāstīt, jo tas, es domāju, varētu būt ļoti būtisks atgādinājums, pamudinājums arī tiem, kas varbūt reizēm, iespējams, tā kā jūs kādreiz nepadomā un muļķīgi nepadomā. Kas ir katra jūsu stāsts? Es nezinu, varbūt Mārtiņa. Ja? Manam stāstam tikko palika 19 gadi. Tas bija Liepājas rallija laikā. Bijām ar darbu kolēģiem aizbraukuši atpūsties, paskatīties rallija. Rallijas gāja 3 dienas un pēdējā dienā jau vairs neaizbraucām skatīties pašu rallija, bet atpūtāmies pie jūras kempingā. Turpat bija arī dīķis. Un tika lietots arī alkohols. Pie tā dīķa piedzina mašīnu un ieskrienoties par mašīnu lēc dīķī. Es tur kaut kādu laiku gulēju un pamodos, skatos, foršu izklaidu čaļu izdomājuši. Ar pāris reizes ielēc, sanāca, viss bija baigi labi un kaut kā nepaveicās. Tad iekrita dīķī. Pazaudēju samaņu. Tad draugi izvilka ārā, aizveda uz slimnīcu un tas bija jūnijs. Un pēc slimnīcas oktobrī bija mājās. Tā kad, un tā nav tikai viena vasara vai daži mēneši, kas pēc tam tiek norakstīti ar šādu izklaidi. Jā, tā ir. Tieši tā. Juri, droši vien arī pavisam, varbūt cits konteksts, varbūt līdzīgs. Tas stāsts pēc būtības ir līdzīgs. Man tas stāsts ir 12 gadi, tieši 2010. Gada Līgo vakars, nepazīstamā vietā, kopā ar draugiem paziņām. Sagaidījām Jāņus. Arī alkohols tika lietots. Gājām pirtī. Piemājas dīķi, pēc pirts jāatvēsinās. Arī tajā vakara gaitā tur no krasta lēkāja tajā dīķi. Un vienreiz bija liktenīga. Jau zāle bija slapi, paslīdēja kāju. Vienkārši pa tūk krastam ielec. Un... Varbūt tas ir tas, kas mudina to varbūt nepārdomāto soli spērt, tas, ka vairākas reizes, taču viss bija kārtībā, viss izdevās. Jā, viss bija kārtībā, es taču lec uz galvas, visu bērnību, visu jaunību. Tā bija ierasta lieta. Un jāsaka, diemžēl Latvijā ir daudz cilvēku, kuri... Bērnībā, jaunībā ir lekuši tiešām ūdeņos uz galvas līdz brīdim, kamēr to vairs nevar darīt. Kad nelaime ir notikusi, kad šoks ir jau pārvarēts vairāk vai mazāk, ir skaidrs, ka ir jāmācās dzīvot no jauna. Kā jūs mācījušies dzīvot no jauna? Pirmais laiks bija diezgan sarežģīts. Tur bija visādi. Tur ir sākot ar izkļūšanu no dzīvokļa un kaut kādu mobilitāti un tā tālāk. Tas viss ir jāapgūst un jāatrod iespējas, kā to izdarīt un tā tālāk. Arī tos 20 gadus apakaļ bija, manuprāt, daudz sliktāk arī ar palīgu līdzekļiem. Un tie visi tur vajadzīgi daudz. Tas bija sarežģīts posms, tur sākot, nezinu, dzīvoklijā durvju paplašināšanu vannas istabā. Un kas tik tur nav jādara? Viss dzīve, viss mainās pilnībā. Vides pielāgošana arī vēl. Tas ir par to praktisko pusi, ir par emocionālo pusi.
emocionāli. Nu, galvenais ir no sākuma nepadoties, kaut ko darīt, nodarboties. Nu, manā gadījumā tas glābiņš bija sports, sāku intensīvi sportot. No sākuma varbūt vienkārši pastaigas ar nu, pastaigas brīvā dabā, pēc tam jau viegla atlētika, pēc tam ar speciāliem sporta ratiem sāku maratons braukt, un tas viss aizņem tavu prātu, tu esi nodarbināts, protams, norūdās raksturs un tā tālāk. Uzliekot mērķi, lai visu laiku neieciklētos uz to, kāpēc es tā daru, ai, cik stulbi, ai, kā bija, ai, jā, tieši tā. Lai ir uz ko iet, jā, tieši tā. Bet svarīgi, protams, ir arī sabiedrība, kas ir apkārt. Viens ir līdzcilvēku atbalsts, otrs, jūs jau minējāt, šī visa vides pielāgošana, vispār jautājums, kā no mājas tik tā, mēs tik trakus stāstu esam dzirdējuši par to, ka, piemēram, kaimiņi iebilst, nu, ka tiek veidoti pie mājas rampa, lai cilvēks vispār ar ratiņkrēsliem varētu tikt no mājas ārā. Kāda ir sabiedrības attieks? Varbūt arī salīdzinot toreiz, tagad vai kaut kas ir mainījies? Nu, es domāju, ka mainās, tā sabiedrība mainās, izpratne palielinās, bet jebkurā gadījumā, nu, pašam cilvēkam, tas ir, protams, ļoti grūti un ļoti smagi un ir daudz vieglāk, ja tuvinieki apkārtēji atbalsta un ja izproto situāciju. Bet jebkurā gadījumā cilvēks, tikai tas pats cilvēks ir cīnītājs. Un viņam ir jācīnās, un ja viņš netiek no mājas ārā, nevar gaidīt, kamēr tev kāds kaut ko atnesīs, pielāgos un uztaisīs. Nu, tad ir jāmeklē veidi, kā mainīt dzīves vietu, kā tikt no trešā stāva uz pirmo pārcelties. Nu, kā to izdarīt reāli? Jo nu, nenotiks nekas tāpat vien. Tagad ir jau daudz labāk arī ar to pielāgoto dzīvojamo fondu, kad jaunajos projektos nu, tiek gan māmiņas ar ratiem iekšā, gan mēs tur tiekam iekšā. Un, es nevaru pateikt, ka tas visur ir ideāli nodrošināts, bet nu, lielā skaitā gadījumu ir. Tāpat arī nu, sabiedriskais transports kļūst pieejamāks. Nav ideāli, bet ir. Nu, Tomēr pie saknes vēlreiz atgriežoties mūsu sarunas izskaņā, Juri, nu, ko jūs teiktu, var jauniešiem iedot kādu tādu nu, no malas padomu, kas varbūt tiešām arī neaizdomājas un pārgalvīgi šo soli var spert? Priekšā Jāņa. Priekšā Jāņa. Jā, nu. Pat zinot šo situāciju, ka visu laiku bija kārtībā, kā mēs runājam, un tikai vienu reizi varbūt liktenīgi. Noteikti. Kā no tās pasargāt? Noteikti, jā, nu tas viena viegulprātība, tas viens solis, tas var mainīt jūsu dzīvi fundamentāli. Nu, jums tā dzīve būs jāpavada ratiņkrēslā, lai jūs to saprotat vai esat tam gatavi. Nu, tiešām padomājiet, nu, varbūt nevajag tā. Tie, kuri saka, ar mani taču nekas nenotiks. Nu. Ko jūs viņiem atbildēt? Es gribētu vērst uzmanību, kad aktīvā atpūta un alkohols nav savienojami. Ja jūs atpūšaties pie galda, dziediet dziesmas, dejojiet, atpūšaties tā, neesat pārgalvīgi. Tas var beigties ļoti slikti. Un no šīm traumām ir elementāri un ļoti viegli izvairīties. Nevajag lekt. Tu cilvēks nodara sev pats, tur nav nekādu citu apstākļu iesaistīt. Un par to arī šīs kampaņas nosaukums. Tātad nelecinējis pārgalvīgs. Liels paldies, ka dalījāties ar saviem stāstiem. Paldies, Lielis. Jūras Kalniņš. Noteikti novēlam veiksmi un stipru veselību un stipru apņēmību. Tieši tā. Paldies. Paldies. Bet mums arī pievienojas šajā brīdī Anda Nulle. Tā ir ārste rehabilitoloģe no Nacionālā rehabilitācijas centra Vaivari, ar kuru arī turpināsim sarunu. Un, jā, starp citu Mārtiņu un Jura doktora. Arī tieši tā. Arī, un varēsim izveicāt jau nedaudz. Precīzāk par situāciju, kā tikt galā ar šādu veidu traumām, ar šādu veidu pieredzi. Anda, kā jūs teiktu, cik smags ir vispār šis rehabilitācijas ceļš, lai būtu iespējams nu, pārvarēt to, kas tiek iegūts spēji un negaidot? Labrīt. Jā, ceļš ir milzīgi garš. Viena nepārdomāta rīcība, viens nepārdomāts solis, un cilvēks iesēžas ratiņkrēslā uz mūžu. Bet tas nenozīmē, ka dzīve beidzās.
veiksmīgākajā gadījumā, ja šis cilvēks, kas ielicis uz galvas ūdenī, nav noslīts un nomirs uz vietas, tad tālāk ir iespējams, kad cilvēkam nekustēsies rokas kājas, teiksim, būs paralizēts, būs tetraplēģija. Bet, kā es teicu, dzīve nebeidzās, un tieši tādēļ ir vaivari, kur ir specializēta nodaļa, un mēs mēģinām šiem cilvēkiem dot jauno dzīvi. Jauno dzīvi, kas atšķirās no iepriekšējās fundamentāli, un tā atšķirās ne tikai pacientam, bet tā atšķiras visai ģimenei tuviniekiem. Cik daudz... Bet, nu, jūs jau redzējāt. Cik daudz... Es atvainojos, es gribēju pateikt. Jā, droši. Mārtiņš un Juris ir atradis šo veidu, kā dzīvot, un tie ir stipras gribas cilvēki. Ne visiem tas tā izdodas. Tas gan, kā jūs sakāt, tiešām ir vajadzīgs ļoti nopietnas darbs ar sevi. Tur tā no malas sadakterēt un padakterēt nav iespējams. Rehabilitācija prasa ļoti aktīvu un smagu līdzdarbošanos. Cik daudz un cik bieži jūs savā profesionālajā darbībā saskaraties ar šādiem gadījumiem, kad, nu, diemžēl, traģiski, negadījumi, kur viens mirklis pārvēršas visā pārmainītā dzīvē? Jā, situācija tomēr ar gadiem nedaudz uzlabojas. Pirms 20 gadiem katra karstā vasara mums atnesa apmēram 20 jaunus cilvēkus, kas iegūja šādas traumas. Tagad skatoties, nu, tas ir 10 jaunieši gadā, un paldies Dievam, pagājušajā gadā bija vēl mazāk, un šogad vēl nav neviens. No šajā brīdī gribētu ļoti... pieklauvēt kaut kur trīs reizes, ja sakat, šogad nav neviens, varbūt tiešām cilvēki kļūst prātīgāki un apdomīgāki, bet nu, priekšā ir garās Jāņu brīvdienas, un tad gan dažādas pārgalvības, diemžēl, tiek novērotas. Ko jūs no savas, no ārsta skatu punkta gribētu uzsvērt šobrīd? Tātad es gribētu uzsvērt, ka nav neviena iemesla, lai lekt uz galvas ūdenī. To var darīt kaut kādā daļlēkšanas basēnā vai vēl kaut kur. Leciet uz kājām, salauzīsiet kājas, tās varbūt vieglāk būs sadakterēt. Leciet tā saucamajā bombačkā, bet neleciet uz galvas. Alkohols ir nesavienojama lieta, narkotikas alkohols ar tiešām var atpūt pie ūdens. Ir tāds ļoti plašs pētījums Kanādā nesen veikts, un faktiski ir dati, ka 50% šādas traumas notiek alkohola un narkotika reibumā. 30% no šiem lecējiem, kas ir guvuši smagās traumas, zināja, ka tāds var beigties. Nu tad, nu, faktiski mums ir jāattur, katrs viens, ko mēs atturēsim, būs ieguvums. Un runāt vajag. Nevis, teiksim, tagad ar pieaugušiem cilvēkiem ir jārunā, nepārtraukt jārunā bērndārzā skolā. Ir tā kā ar mātes pienu ir jāiezīš tas, kad ir stulbi rīkoties, nu, tādā veidā. Liels paldies par šo atgādinājumu un, jā, dažādi varianti, kā pie ūdens atpūsties, protams, bez alkohola, bez narkotikām un, kā teicāt, vai bombačkā lekt vai kā citādi, ja nu to ūdeni tur tā vajag plunčāties, bet tik tiešām ļoti, ļoti, ļoti svētīgi padomi no jūsu puses arī, kā ārsts rehabilitoloģis un liels paldies arī par darbu, ko diendienā darat un par šo sarunu Rītpanorāmā. Paldies. Paldies liels. Paldies. Tā bija Anda Nulle, tātad ārste rehabilitoloģi un vēlreiz atgādinām kampaņa. Kas saucas pārgalvības cena nelec, kad, diemžēl, dažādi šādi neapdomīgi mirkļi var pārvērsties traģiskā dzīves.